Sisters of Eve, episkā arkā, 23. misija. Skatāmies, kas mums jādara. Mums ir jādod šo staciju, jāpaņem kargo un jānogādā šeit atpakaļ. Spiežam accept, varam ciet, undock, set destination, 4 jumpi, dodamies uz lokāciju. Ok, esam klātan, varam vaļā cargo holdu, item hangaru, šo datačipu pārvalkam uz kuģa cargo, varam ciet, undock. Set destination un braucam atpakaļ. Ok, esam atpakaļ stacijā, spiežam start conversation ar aģentu un complete mission. Paldies, ka skatījāties, tiekamies nākošajā misijā.